No 1. novembra Jēkabpilī darbu sācis jauns atkrituma šķirošanas laukums. Tas atrodas pilsētas atkrituma apsaimniekotāja SIA Jēkabpils pakalpojumi teritorijā Zemgales ielā 24.1. Šķirošanas laukums iedzīvotājiem atvērts katru dienu, arī sestdienās un svētdienās, no 7:00 rītā līdz 7:00 vakarā. Jaunajā šķirošanas laukumā pieņem stiklu, petu, kartonu, tekstilu izstrādājumus, tātad drēbes, floristējošās lampas, visas elektropreces, arī logu stiklus. Tātad pa maksu mēs pieņemam būgružus un mēbeles. Pašlaik Jēkabpilī ir divi šādi atkrituma šķirošanas laukumi, kuros pieņem daudz vairāk nekā tikai stiklu, plastmas un papīru. Viens atrodas Zvaigžņu ielā 1B, otrs Zemgales ielā 24.1. Pēdējo gadu laikā uzņēmums SIA Jēkabpils pakalpojumi ir paveicis daudz darbu, pilnveidojot un padarot iedzīvotājiem ērtākas atkrituma šķirošanas iespējas pilsētā. Bez diviem lielajiem laukumiem ir arī aptuveni 150 mazie šķiroto atkritumu punkti, kuros var izmest plastmasu, stiklu un papīru. Diemžēl iedzīvotāju aktivitāte atkrituma šķirošanā joprojām ir ļoti maza. Uzņēmuma dati par pagājušo gadu liecina, ka Jēkabpils pilsētā pērn saražoti vairāk nekā 6000 tonnu sadzīves atkritumu, no kuriem sašķiroti un otrreizējai pārstrādai nodoti tikai 6%. Lai gan šogad situācija mazliet uzlabojusies, šobrīd pilsētā sašķiroti tiek aptuveni 10% atkritumu, joprojām esam ļoti tālu no mērķa 2020. Gadā sašķirot 50% no sadzīves atkritumiem. Apkopotie dati liecina, ka no visiem nesašķirotajiem atkritumiem lielāko daļu 46% veido bioloģiski noārdāmie atkritumi un smalksne. Savukārt 30% ir papīrs, stikls un plastmasa, tātad tie atkritumi, kurus daudzviet pilsētā var ievietot šķiroto atkritumu konteineros. Iedzīvotāji šķiro Jēkabpils pilsētā apmēram 10% no nepieciešamajiem 50%. Tātad tā kapacitāte būtu jāceļ. Kā to izdarīt līdz 20. Gadam, noteikti, ka tas būs grūti un faktiski neiespējami. Tātad mēs saskatām, ka šī te atkritumu šķirošana ir jāveido reģionāli un jāveido poligonā. Ja, šī te lielākā daļa, ko varētu atšķirot, tā šī te biomasa, nu skaidrs, ka iedzīvotāji viņu neatšķiros un tas ir jādara rūpnieciski un jādara poligonā. SIA Jēkabpils pakalpojumi valdes priekšsēdētājs Jānis Hauka uzsver, ka ir svarīgi, lai valstī būtu vienota dalītās atkritumu vākšanas politika un vienoti atkritumu šķirošanas principi, jo tad arī būtu daudz vieglāk informēt iedzīvotājus par to, kā pareizi šķirot atkritumus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.